Bet mūsu kaimiņi Igauņi šodien svin neatkarības dienu. Igaunijas valsts dibināta pirms 105 gadiem. Pie brīvības cīņu monumenta vainagus nolika arī Eiropas komisijas priekšsēdētāja Ursula von der Leyen un NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs. Un amatpersonas solīja arī turpmāk atbalstu Ukrainai tik ilgi, cik tas būs nepieciešams līdz uzvarai. Tallinā ir mūsu filmēšanas grupa Gundars Rēders un Ivo Žepickis. Labvakar, Gundar! Labvakar, Ilze, labvakar, skatītāji. Mēs šobrīd atrodamies Tallinas centrā Brīvības laukumā. Dzirdēt skan arī patriotiska mūzika, turpinās svētku dienas pasākumu, bet viss sākās simboliski un tradicionāli 7:33, kad lec saule, garā Hermaņa turnī tiek uzvilkts Igaunijas karogs. Pēc tam ir svētku koncerts, kas tieši šobrīd arī turpinās un notiek vainaga nolikšana, militārā parāde. Tās viss ir tradīcijas, bet arī, protams, šodien ir pavisam jaunu, simbolisku, citu nozīmi Igaunijas viņa svētks. To jūs redzat arī svētku noformējumā šeit Brīvības laukumā. Ir Igaunijas un Ukrainas karogi, karogu krāsās noformēts laukums. Un lūk, ko šodien teica Igaunijas premjerministra Kai Kallasa. Noklausāmies. Šodien mēs svinam savu neatkarību un brīvību. Svinam arī to, ka Ukraina ir izturējusi veselu gadu. Mēs esam stāvējuši līdzās Ukrainai jau gadu. Mēs godinām Ukrainā kritušo piemiņu un domājam par visiem tiem, kuri šobrīd Ukrainā aizstāv mūsu visu brīvību. Izmantosim šo brīdi, lai noliektu galvas. Paldies Igaunijas tautai, paldies sabiedrotajiem. Kopā mēs pārvarēsim savas lielākās bažas un nepadosimies. Nekad vairs. Lai dzīvo Igaunija! Igaunijā šodien arī augsta viesa Eiropas komisijas prezidenta un NATO ģenerāls sekretārs. Abu amatpersonu vēstījumi apmēram vienādi. Daudz laimes Igaunija un mēs turpināsim palīdzēt Ukrainai tik ilgi, cik tas būs nepieciešams, lai Ukraina izturētu un uzvarētu. Eiropas komisijas prezidenta atgādināja ideju par kopīgu iepirkumu, kurā Eiropa iegādātos militāru aprīkojumu, lai palīdzētu Ukrainai un aizpildītu arī savas noliktavas. NATO ģenerālsekretārs atgādināja, ka Putins karo jau gadu un ir izgāzies, taču nav mainījis savus plānus, tāpēc mums ir jāturpina palīdzēt Ukrainai līdz uzvarai. Pagaidām tas viss no Tallinas, vairāk stāstīsim panorāmā.